iemācījos spēlēt, kad man bija 5 gadi. Man iemācīja tēvs. Tad zaudētas partijas? Es tikko zaudējusi. Parasti jau ieelkot svaigu gaisu. Noteikti jātrenējas, jārisina uzdevumi. Un tas ir jādara regulāri, lai, nu, protams, mēs visi esam ļoti aizņemti un visādas citādas lietas, bet tas ir jādara regulāri un tad arī būs panākumi. Nākošais pasaules čempions pēc Magnus Karlsena būs tā, es redzu, Nakamura.